Re, viss ēters ir te! Pēdējos mēnešus Maskavu un Sanktpēterburgu pāršauc kredītņēmēju protestu vilnis. Tūkstošiem cilvēku pirms vairākiem gadiem bankās ņēmuši kredītus pārsvarā ASV dolāros vai eiro, nekustamo īpašumu iegādēju un tagad pieprasa valsts un banku atbalstu, lai spētu kredītus atmaksāt. Ikmēnešu maksājums būtiski ietekmējis rubļa vērtības kritums un plašāk Latvijas televīzijas korespondents Maskavā Olga Stragiļevs sižetā. VTB bankas klientu uz galvenā biroja priekštelpu nes kapostu galvas. Katra simbolizē hipotekārus kredītus dolāros, ko tūkstošiem bankas klientu nevar atmaksāt. Daudz aizdevumus ārzemju valūtā ir ņēmuši 2007. Gadā, kad par vienu dolāru bija jāmaksā 25 rubļi, un šodien tā summa ir trīskāršojusies. 2007. Gadā es aizņēmu 6,5 miljonus rubļu. Uz šo brīdi izmaksāja bankā jau 8 miljonus, un vēl man palika atmaksāt 14 miljoni. Aizņēmēji mēģina tikt pie bankas vadības un iesniegt dokumentus parādu pārskatīšanai, taču apsargiem acīm redzam ir dota pavēle nevienu iekšā neielaist. Parādnieki vēlas pārreķināt aizdevumu pēc vecā kursa. Banka parādniekiem pagaidām piedāvā tikai atteikties no dzīvokļa vai atlikt maksājumu uz gadu. Vai jūs zināt, kā tas ir par kredītu maksāt 80-90% no algas? Mums bieži pārtikai palika ap 60 eiro mēnesī, bet tik un tā maksāja to kredītu, kamēr varēja. Un tagad pēc tā visa palikt uz ielas? Kredītu restruktūrizāciju pēc izdevīgāka kursa banka nekad nepiedāvās. Turklāt, kad aizņēmēji izšķīrās par labu hipotekārajam kredītam ārzemju valūtā, viņus brīdināja un viņiem bija jāsaprot papildus riski. Turklāt vēl pirms 2008. Gada mēs piedāvājām mūsu klientiem pāriet uz kredītiem rubļos. Bet tā taču nav taisnība. Tie ir klāji meli. Pirms 8 gadiem man teica, aizdevumu dolāros izskatīs nedēļas laikā, bet rubļos mēneša laikā. Es viņiem teicu, bet kas mainās? Es esmu tā pati, dzīvoklis tas pats. Viņiem vienkārši vajadzēja iesmērēt tos kredītus ārzemju valūtā. Regulāri aizņemēja tie, kas ne tikai pie bankām, bet arī šādos diezgan lielos protestos gan Maskavā, gan Sanktpēterburgā. Te vāc parakstus uz Krievijas parlamentu un Krievijas prezidentam. Un galvenais mērķis ir panākt, lai pirms rudenī gaidamajam parlamentu vēlēšanam kāda partija, iespējams pat vienotā Krievija, uzņemtos šo cilvēku problēmas risināšanu kā priekšvēlēšanu solījumu. Mēs toreiz nevarējām iedomāties, ka kurs kritīs tik zemu, ka rubli vienkārši palaidīs brīvā lidojumā. Ja mūsu valdnieki, mūsu centrālā banka nezin, kas būs ar kursu rīt, kā mēs, parastā strādājošā tauta, kaut ko varējām zināt. Mēs noticējām, jo mums toreiz teica, ka rublis būs stabils. Es gribu, lai mums būtu tādas pašas tiesības kā Krimas iedzīvotājiem, jo viņiem mūsu valdība pārrēķināja hipotekāros kredītus pēc divreiz izdevīgākā kursa. Mēs ne ar ko neesam sliktāki kā viņi. Pašu aizdevēju organizācijas dati liecina, kā kopumā Krievija ap 100 000 cilvēku ir tās augtie valūtas kredīti. Taču ne valsts, ne Komercbankas, ne Krievijas centrālā banka nav gatavi meklēt vienotu risinājumu šai grupai. Tas vienkārši nav iespējams. Katram aizņēmējam ir sava situācija, atšķirīgi ienākumi. Katram ir līgums ar banku un līgums ir jāpilda. Un tiesas, valūtas kurs kritumu neuzskata par force majeure situāciju, kad līguma nosacījums var nepildīt. Laikraksta Komersant ekonomiskais apskatnieks Dmitrijs Būtrins skaidro, Krievijas centrālā banka ir līdzatbildīga, jo tās pienākums ir nodrošināt rubļa stabilitāti. Centrālajai bankai vajadzētu tikai pāris diennaktis, lai situāciju atrisinātu. Vienkārši pavēliet Komercbankām pārrēķināt šos kredītus. Tas izmaksātu aptuveni 50 miljonus dolāru gadā, turpmākajos 10 gados. Bet viņi to nevēlas, jo tas nozīmē, ka neliela grupa, apbruņota ar plakātiem un skaļiem saukļiem, var piespiest centrālo banku kaut ko darīt. Tā būtu precedenta radīšana. Aizņēmēju liela aktivitāte ir piesaistījusi arī politologu uzmanību. Šādi sociālie protesti Krievijas sabiedrībai nav raksturīgi. Tas ir simptomātiski. Cilvēki sāk apzināties, ka ja pat tu nenodarbojies ar politiku, politika vienā brīdī nodarbosies ar tevi. Tagad cilvēki zaudē naudu un viņi saprot, ka kaut kas nav kārtībā.
Varbūt masu protestus mēs te nesagaidīsim, bet kognitīvās disonanses grauds ir iesēts. It kā Krievija paceļas, bet dzīvojam arvien sliktāk. Dīvaini. Skalien mēs podņemājams, a živjam prietam visu hūžu, strādu. Olga Dragiļeva, Jurijs Sergejevs no Krievijas, Maskavā.